Dzelzceļa līnija Rīga–Jelgava–Mažeiķi bija 1873. gadā uzbūvēts privātās dzelzceļa līnijas Rīga–Jelgava turpinājums. Tas Mažeiķos Jelgavas staciju savienoja ar dzelzceļa līniju Liepāja–Romni. Mūsdienās tā sadalīta vairākos posmos – Rīga–Jelgava, Jelgava–Glūda un Glūda–Reņģe. Mēs dosimies uz Glūdas Reņģes posmu. Pasažieru vilciens te vairs nekursē no 2010. gada 22. februāra. Kas noticis ar staciju ēkām, piestāsim trijās – Bēnē, Reņģē un Aucē. Staciju es nomāju no pašvaldības. Tā kā es ar to iesāku, stacija bija vienīgā telpa, ko pašvaldība man piedāvāja. Man ir biedrība un līdz ar to senlietu krātuve. Biedrība saucās Autostacija. Cik sen jūs jau esat iekšā? 3 gadi. Sanāk 4. gads. Es to atceros arī pats no sevis, ka es nācu šitien te gaidīt vilcienu. Jā, no rītiem mums bija Sabuldas skolā mācījos, sevišķi ziemā. Pirmais bija tas, ka ienāca iekšā ārā -25 krāsnes karstas, jā. Sasildi rokas, nopēc biļeti, kā vilcienā brauc tālāk, jā. Te varēja ienākt iekšā nopirkt uz autobusu biļeti, uz vilcienu biļeti. No gala vienu mazu brīdi bija dzelzceļniekiem veikals, pat mēs skolīti pat aiz kokiem. Mēs nācām starpbrīžos konfetes pirkt, šokolādes konfetes bez papīriņiem. Tās bija pašas lētākās. Tur vienmēr bija daudz cilvēku. Es pats arī kādu laiku nebiju Aucē, es dzīvoju citā vietā. Tā kā es atgriezos, viņa jau stāvēja tukša pilnībā. 98. gadā bija tas alus bārs, arī saucās Stacija 2. Stacijas nosaukums vienmēr ir palicis pie šīs ēkas, tas nekur nav pazudis. Dzelzceļa līnija sākumā līdz Jelgavai un pēc tam līdz Mažeiķiem uzbūvēja privāta Jelgavas dzelzceļa sabiedrība. Sākumā saucās Rīgas Jelgavas, pēc tam vienkārši Jelgavas dzelzceļa sabiedrība. Faktiski tīri tādu saimniecisku interešu vadīta. Pirmkārt jau toreiz Rīga un Jelgava, divas kaimiņu, guberņu galvaspilsētas, Vidzemes un Kurzemes. Un tālāk, kāpēc uz Mažeiķiem? Tā doma bija sasniegt Liepājas ostu. Tobrīd viens cits dzelzceļš jau bija uzbūvēts līdz Liepājai, tikai no Ukrainas teritorijas, un, lai tam pieslēgtos, tika izvēlēta Mažeiķi. Tāpēc arī ir šāda te līnija radusies. Tā līnija nekad īsti nav nesusi peļņu. Tas ir interesanti. Dzelzceļi tomēr pamatā būvē biznesa vajadzībām, un tie aprēķini, acīm redzot, bija mazliet kļūdaini. Rīgas ostās kravas, kas bija jāved tālāk ar kuģiem, bija laikam nosmēlus, un te no šejienes nekas tik daudz neradās, lai vestu speciāli uz Liepājas ostu. Kaut kas jau radās, bet varbūt ne tajā apjomā, kurā bija cerēts. Auces stacija par cilvēku trūkumu nevar sūdzēties. Telpas te ir aizņemtas. Vienā no dzīvokļiem mīt Romānovs kundze, kura šai stacijā nostrādājusi daudzus gadus. Viņai ir pāri 90, bet uzzinot, ka būsim ciemos, viņa mūs sagaida savā formas tērpā ar visiem apbalvojumiem. Maizi vajadzēja pelnīt un bija jāstrādā. No sākuma es biju pārmīnieks uz pārbrauktu. Taisīt ciet un vaļā, kā dāca bāniņš. Dežurantam jau 10 reizes vieglāk jāteic. Ziemās tāds sniegs jāteic, bija jātīra un viss kas no pārbrauktūs nos. Tā bija mana dzīve. Kā tagad arī, ka nākat skatīties tos? Jā, es jau pavadu sagaidi, kad padzirdu, pielienu pie logu un noskatos. Un saskaitu vienu otreiz, noskatos kādu vagoni iet. Jāteic, Latvijas vagoni maz, visvairāk jau bija Lietuvas. Tā jau tas viss tie augtie griez, tas viss jau no tā laika. Meitenēs drīkst? Pieklusums ir noteikti. Regulēja vilcienu satiksmi. Šī te lūk. Un tad tas ir jūsu izšūtais, ja? Jā, kad jāteic nakti dežurēja, gulēt, mēs nedrīkstējām, kamēr vilciens iet. Taču kaut kā vajadzēja to laiku. Citādāk jau. Jā, miegs nav. Miegs nav. Nakts tomēr paliek nakts.
Te jūs esat kā stacijas dežurā. Jā. Te bija galds, un tad tie telefoni bija pēc kārtas, un tur tā pults bija, kur te nospied pogu, sakā to piekrišanu devu stacijai blakus, lai vilciens var nākt. Uz dzelzceļu sāku strādāt 73. gadā februārī. Tā kā gandrīz ne spaidu kārtā, bet man dēls bija gadu vecs, bija jāsāk strādāt. Es kādreiz strādāju fabrikā, tur radīju. Nebija, kur to bēniņu likt, un tad man te kaimiņš bija pārmīnieks blakus dzīvoja, un tas man te piebuntoja, var sakot. Teica, lai, kad ir mājiņu darbs un tad, ka vīrs var bērnu pavākt un tā es te sāku. Un tā es nostrādāju līdz pensijai uz dzelzceļu. Tā mums bija tās pārmijas jāuztur kārtībā, ziemā jāslauka sniegs pavisam, tā kā viņas var tā pārlikties. Un jāizslauka sniegs bija, un katram bija viena pārmija uzdota, kas bija jāieeļo mūžīgi. Tā jātur kārtībā ir, un tad ar saļērku, ar lupatiņu un birštēm, un tad tur katrs pucēja savus. Tā priekšnieks nāca atkal mēneša apskates bija, tad nāca reizi pa mēnesi komisiju, un viņš un tur vēl, un tad skatījās, kas kur kā, kam atkal, kam vēl labāk, kam nav. Bet tā jau centās visi un darījās, kad stacijā vajadzēja dežuranti, kas tā aizgāja projām, un tā priekšnieks izvēlējās mani. Grūti jau bija. Bērni bija mājās, dārziņā netika, pāriet mājās, saka, mamma, es tev kaut ko pateikšu, ļauj pagulēties. Tā miegs nāk pēc nakts, ka visu nakti jauties, kaut ko es kādu minūti kādreiz tur pasnaudis tā, ka te vilcieni nav, bet es tev kaut ko pateikšu, tad tu varēsi gulēt tālāk. Tā ik pēc laika. Auces dzelzceļa stacija ir faktiski visvecākā no šīm te trijām, Bēne, Reņģe, Auce. Kaut gan varbūt pat neizskatās, jo viņi ir kaut kad padomju varas gados, visdrīzākais pagājušā gadsimta 70. gados, bet tas konkrētais datums man nav zināms. Apmūrēta Pirmā pasaules kara laikā Aucē iemājoja vācieši un ne pa jokam. Tur bija tikai izbūvēts lidlauks un ierīkota lidotāju skola un arī gaisa balonu pilotu skola, artilēristu skola. Tas bija viens no Vācijas armijas strateģiskajiem mezgliem aizmugurē. Tur arī ir vairāk slaveni cilvēki skolojušies, apmācījušies lidot prasmē. Un tam visam, protams, bija nepieciešams arī dzelzceļa atbalsts. Tāpēc Aucē tika ierīkot pat divi atsevišķi dzelzceļi. Viens vienkārši platsliežu dzelzceļš no stacijas turpat, un vēl viens šausliežu dzelzceļš, kas uz īles mežu masīviem tika aizvests, jo tur bija nepieciešams liels koku materiāla daudzums. Lidostām ir arī nepieciešami angāri, dažādas palīgi celtnes, un turpat bija vesela haļu būvniecības uzņēmums. Ja? Tad kokzāģētavu ierīkot, spēkstacija, kas ražoja elektrību, vēl tur vairāk uzņēmumu vajadzībām. Un faktiski Auce tā uzplauka īsti Pirmā pasaules kara laikā. Uzņēmēja Kleinu ģimene no Vācijas okupācijas iestādēm nopirka šo te saimniecību. Tur bija ilga tiesvedība ar Latvijas valsti, kam tad galā tas pieder, jo, kā mēs saprotam, tas pirkuma akts nebija reģistrēts zemes grāmatā, ja? Kā mēs tagad teikt, tas bija kaut kādas papīra gabaliņi. Un tad tur tiesas lēma, vai tad ir tas īsti vai nav. Bet Jankels Kleins saimniekoja tur līdz savai nāvei, 20. gadu otrajā pusē, un tad viņa dēls mantoja šos te īpašumus, un līdz 30. gadu vidu, un visi tie strīdi tur gāja, bet arī Kleina ģimene laikam nobankrotēja, un tad atkal tas Aucē iestājās varbūt tādu mazliet mierīgāka laika, bet vienu brīdi tur gāja diezgan jautri. Protams, ieguvēji bija savā ziņā arī Auces iedzīvotāji, tā kļuva par pilsētu. Tur arī bija elektriskais apgaismojums, ko Kleina ģimene nodrošināja ar Vācijas okupācijas varas atstāto mantojumu. Cukurbietas krāva, tas bija katra rudeņa darbs, un biešu bija milzīgi kalni. Pat uz tā laukuma te nevarēja, neietilpa sabērt. Jā. Bija nobērts pat pa ielu, nevarēja sabērt. Daudz audzēja taču šitai pusē? Veda no plašas apkārtnes te. Viss gāja uz Liepāju. Uz cukurfabriku. Cukurfabriku, jā. Mēs vairāk nokrāvām nekā Dobele. Bēnes stacija šobrīd ir Latvijas dzelzceļa pārziņā. Te es bieži tāds, ka es atnācu uz Bēni strādāt. Kādreiz te bija ļoti daudz cilvēku. Gāja 2 pasažieru vilcieni, perons bija pilns, gan uz vienu vilcienu, gan otru. Atceros vēl ātrāk, ka biju bērns vēl skolā, šeit Bēnē mācījos, un tad skrējām te uz staciju, uz bufeti, pēc pončikiem. Te ir man 60 gadu jubileja,
bija atbraucis sveikt no Jelgavas. Un te es sveicu savu stacijas strādnieci, kura uzturēja to visu tīrību, arī jau ir aizgājusi, lai vieglas smiltis. Bija tīrība ļoti liela, jā. Arī prasības bija milzīgas, jā. Nedrīkstēja jāatbrauca priekšnieks un pavilka pa paneli, jā, ar kabatslaktiņu, jā, ja tur kaut kas palika, tad nu, labi tas nebija, jā. Te ir rīkotas dažādas balles, te ar Jāni Reini, Rīgas sargot. Tas, kad filmē Rīgas sargs. Jā. Daudz darba ieguldīts tika, bet beigās, kas filmā tika parādīts, tas bija laikam viens kadrs, ka vilciens iet prom un to toaleti var redzēt un to ūdens torni, un tas bija viss. Un otra filma bija, ko šeit filmē, tā bija Melānijas kronika, jā. Ūdens torni un toalete, tie no cara laika, jā. Jā, jā, vecu laika. Jā, no viņa dzēra visa bēna augšā ir, es aizmirsu, Alfrēdiņ, neatceries, cik tur tie kubikmetri ir tas tilpums. Tad, kad es sāku strādāt, tad nebija dīzeļu lokomotīvas, bet tajos laikos vēl bija tvaiku lokomotīvas, kas mūsu stacijai cauri kursēja. Un tad pie Ukru pārbrauktuves tur bija liels tāds krāns, kur tvaiku lokomotīvas dzēra ūdeni. Un mums ir viens no vecākajiem ūdens torņiem vispār uz dzelzceļa. Un šis stacijas ūdens tornis mums ir apskats objekts, ja kas mūsu Bēnes pagastā. Šeit mūsu stacijā bija ļoti liels kravas darba apjoms bija, un tad bija viena laika tā, ka mēs strādājam pa 2 preču kasieris. Un tad, kaut kā mani tur sāka ievirzīt pa dežurantu un beigās jau pa priekšnieku, kurā nostādāja 18 gadus. Un neskatoties to, ka bija ļoti intensīvs kravas darbs, ļoti intensīva bija vilcienu kustība. Tajos laikos, kad sāku strādāt, bija 2 pasažieru vilcieni maršrutos Rīga-Klaipēda un Rīga-Možaiki. Klaipēdas vilciens, viņam tika piekabināts klāt bagažas vagons. Tas vilciens stāvēja šeit 20 minūtes līdz pusstundai. No bagažas vagonā nāca mūsu veikaliem, nāca preces. Preču kasieris nāca pa nakti, biļešu kasieris nāca pa nakti un sagaidīja šo bagažu vagonu un sagaidīja šīs preces. Nāca grāmatas grāmatnicai, nāca veikaliem, tur maize, desas un arī tādas lietas tajos laikos. Neskatoties to, ka bija daudz darba, ļoti laba bija sadarbība kolektīvam savstarpēji. Ar ceļu distanci bija ļoti laba sadarbība tajos laikos. Īstenībā bija tā, ka patika nākt uz darbu. Un šeit šī stacijas ēkā bija bufete. Tad, kad vilciens stāvēja, Klaipēdas vilciens šeit tās 20 minūtes līdz 30 minūtēm, tad pasažieri kāpa no vilciena laukā un gāja iegādāties mūsu slavenos Bēnes pončikus. Tajos laikos mūsu stacijā cepa ļoti garšīgus ar ievārījumu pončikus. Un tie tāda, ko mēs gribam vispār atjaunot šo pončiku esamību, mēs gribam šajā mūsu pagastā atjaunot. Bēni sākotnēji tika pie vienas koka ēkas. Nāca Pirmais pasaules karš, un, kā mēs zinām, kara laikā notiek visādas lietas, un viena no tām lietām, kas ir, jebkura no karavējušām pusēm īpaši uzmanību pievērš dzelzceļam. Tādā mirklī, kad viņi ieņem staciju, tad jau viss ir kārtībā, bet tad, kad jādodās prom, kad citi viņus izsit no šīm pozīcijām, tad nav labi, kā atstāja kaut ko pretiniekam. Tā arī Bēnes dzelzceļa stacijas ēka. Visdrīzākais tika nodedzināta, man nav precīzi datu kādu un kādos apstākļos. Un tad tika uzbūvēta pagaida ēka. Es pat pieņemu, ka uzbūvēja vēl Vācijas armija, bet tā bija tāda tiešām ļoti primitīva ēciņa, vienstāvu, atšķirībā no pirmās, kas bija 2 stāvu. Un 20. gados bija skaidrs, ka ja jau Bēne ir attīstījusies, un tā faktiski bija, tajā mirklī jau noformējusies kā tāds kārtīgs ciems, tad jābūt arī kārtīgai ēkai. Un tur bija ieradies no ASV, respektīvi atgriezies atpakaļ viens latviešu izcelsmes lauksaimnieks, kurš te bija sācis baigos darbus darīt, un apdzīvotā vieta bija ļoti moderna ar visu elektrisko apgaismojumu 20. gados, kas bija ļoti maz vietās Latvijā. Attiecīgi arī stacijas ēka bija jāceļ reprezentabla. Pēc profesora Pētera Federa projekta Latvijas Mākslas akadēmijas dibinātāja, viņš bija vien brīdi arī štata arhitekts Latvijas dzelzceļa virsvaldē, pēc šī projekta tika uzbūvēta, visnotaļ krāšņa ēka, mazākā no tām, ko Feders ir projektējis. Gulbene ir daudz lielāka, Sigulda arī bija daudz lielāka, bet Bēne ir tāda smukiņa, maziņa. Tā viņa no 1925. gada decembra, kad viņi iesvētīja, nodeva lietošanā, līdz mūsdienām arī ir saglabājusies. Tagad jau var ārā dežurantam jāskatās, vai viss ir kārtībā. Nekūpoja kaut kas vēl, ne? Mēs jau pieņemam jau to vagonu. Jā, tikai mums nav ko parādīt viņam. Jā, tur jārāda ir. Var. Lūdzu. Jā, var. Kā jārāda? Šitie mani jau nepazīst.
balts vai sarkans? Balts, drīkst, ja? Jā, iejutīšos lomā. Forma saglabājusies. Nu, tā ir reizes, kad uzvelk, jā, kāds pasākums. Nu, vienkārši viņa stāv. Varbūt kādreiz tādā formā arī apglabāt. Reņģe savu īpašo nozīmi ieguva pēc Pirmā pasaules kara, jo kļuva par robežu staciju starp Latviju un Lietuvu. Tur arī nācās kādu laiku dzīvot pagaidu stacijas ēkā. To, kas tagad tur ir, uzbūvēja 1935. vai 36. gadā. No jau kaut kādiem veciem materiāliem, jo stacija ēka būvniecība Latvijas brīvvalstī starpkara periodā bija viena no prioritātēm. Bet to staciju bija ārkārtīgi daudz jābūvē. Pirmā pasaules kara gados bija liela daļa iznīcināts, bija jaunas dzelzceļa līnijas, Glūdas Liepājas, piemēram, pēc. Un līdz ar to nepietika jaudas, nepietika naudas bišķiņu un krīze, un Reņģē tā būvniecība visu laiku iekavējās, un beigās Reņģē atveda faktiski tā kā konstruktoru stacijas ēku no Zilānu puses, no Jēkabpils puses. Tur kaut kur, acīm redzot, bija liekas dzīvojamās ēkas, ja, un tad no tām sastutēja to Reņģes stacijas ēku. Bet viņi godam izturējas. Reņģes stacijas nosaukums parādīsies rakstnieces Irmas Greibstes biogrāfijā. Te uzņemt arī kadri filmē Mātes piens, bet visskaļāk tās vārds izskanēja 2008. gadā. Tad Lietuvas valdība lēma demontēt sliedes uz Mažeiķiem, tā pārtraucot kravas vilcienu satiksmi. Lietuvieši bija spiesti sliežu ceļu atjaunot, tā šobrīd Reņģes stacijai garām brauc kravas vilcieni, un ēka ir Latvijas dzelzceļa pārziņā. Es šeit nostrādāju 25 gadus stacijā. Lielākais biļešu skaits vienā mēnesī, es atceros, man ir bijuši 1000 pasažieri. Autobusu satiksme nebija 90. gados, cilvēkiem uz saldu vajadzēja tikt kārtot dokumentus kaut kādus, tad viņi ar vilcienu aizbrauca līdz Glūdai. Glūdā pagaidīja, pārsēdās uz Liepājas vilcienu, aizbrauc uz Saldu, un vakarā atkal tādā pašā ceļā brauc atpakaļ. Jautri bija, kad bija robežsargi un muita, nāca Klaipēdas vilciens, un tad robežsargi baudīja dokumentus, kam nebija dokumentu kārtībā. Vienkārši izsēdināt. Mēs jau žēlsirdīgi būdam, atļāvām viņiem uzgaidamā telpā to nakti pārlaist līdz rītam, lai tiktu prom. Bija viens moments, lietuvieši ļoti daudz preces gribēja uz Rīgu aizvest. Tad mūsu robežsargi atkal lika viņus ārā. Tā jau ir visa mana jaunība, mani bērni te ir izauguši un dzelzceļa stacijā. Viņi visi savus piekdienas vakarus, viņi šeit ir pavadījuši, nākuši sagaidīt, kas atbrauc no Rīgas un svētdienās pavadot, kas brauc uz Rīgu. Tā ir tā emocionālā puse, tā ir tas sentiments, tas ir tāds. Dzelzceļniekiem bija sava apgāde, tad arī parastiem cilvēkiem kādreiz kāds apelsīns liekas trāpījās. Viss jau notikās 1997. gadā, kad Irmai Greibstei bija 85 gadu jubileja, tas, ko es atceros. Tad šeit notika liels tāds pasākums, gan rajona mēroga, ka tika atklāta piemiņas plāksne Irmai Greibstei, kura šeit ir dzimusi. Tā kā vairāk vai mazāk tā kultūras pasākums šeit tik pa laikam notiek. Šitas perons, kā piemēram internetā lasāms, ka Aucis perons būtu zelta burtiem jāieraksta, ja? Jo šeit tieši 26. janvārī 21. gadā Zigfrīds Anna Mērovics izkāpa no vilciena un uz šī perona paziņoja, ka Auce de jure brīva neatkarīga valsts, tā kā mēs gribam pacelt šo atkal
šo ziņu, un mēs vēlētos, ka šo it kā, nosacīt, protams, to runu norunā mūsu prezidents Rinkēvičs. Rakstnieks un režisors Māris Druva kopā ar domu biedriem šobrīd dara visu, lai šī iecer Auces 100-gadē īstenotos. Te atkal kaut uz vienu dienu piestātu pasažieru vilciens. Māris stacijā izveidojas kultūra telpu, kurā zem viena jumta ir gan Aucei, gan visai Latvijai nozīmīgu mākslinieku stāsti, un ar lielāko daļu ir bijusi saistīta arī viņa dzīves notikumi. Piemēram, Andreju Eglīti, viņa un Lūcijas Garūtas darbu Dievstave zeme deg, Mārtiņu Braunu, Jāni Streiču, un tā varētu saukt un saukt. Zem šī pulksteņa es Sibīrijā esmu piedzimis un uzaudzis. Tas ir tantei Vilmai, manai tantei mammas māsai, dāvināts kāzām Ulmaņa laikā pulkstenis, un to paņēma izsūdījumā līdzi. Tur ir unikāls tas smokings, tas ir Kārļa Pamša smokings. Viņš uzrakstīja grāmatu par Antu Klinti. Un tā tad Antas Klintas brāļa meita, uzzinādama, kad Kārlis Pamšs to ir tādu, viņa atveda savu tēvu smokingu un uzdāvināja Kārlim Pamšam, bet viņas tēvs šajā smokingā stāvēja pie Kenedija zārka, tieši šajā, jo viņš bija tādā brīdī Kenedija padomnieks. Tāds stāsts, ka, piemēram, un tad ir caurēju motīvs ļoti būtisks Gunārs Janaitis. Tas ir fotogrāfs, kas 13 gadu vecumā nofotografēja aizējošo vilcienu, izvesto vilcienu 25. martā. Tur tepatās priekš, tas ir tāds spriedīts, tur viņš nofotografēja to vilcienu. Mēs 94. 95. gadā sagaidījām piekdienās vilcienu šitien te ar pūtēju orķestri, un pēc tam gājām cauri visai pilsētai, tādus gājienus taisam. Katru piekdienu. Tas iedegās zaļā lampiņa, un viņš sāks savu darbību. Par to dzelzceļu, teiksim, te pats pirmais lukturīts ar karabīta uzpildi. Viņš bija šitas te, un tas jau ir uz baterijām. Šujmašīna šitā ir izgājusi karu, aizgājusi līdz Krievijai uz muguras, atnākusi atpakaļ auciniekam no Auces cilvēku vecajmātei. Un tā ir šķemba. Ja nebūtu bijis tā šujmašīna uz muguras, tad cilvēks vairs nebūtu, Teiksim, ļoti ievērīgi, cienīgi, teiksim, Latviju Dainas, 5. sējums. Viņi bijuši 9, ja nemaldos, sējumi. Viņš ir izdots 15. gada Petrogradā. Un viņam līdzi pielikumā ir karte, cik kurā miestā savāktas tautas dziesmas. Auce vēl nav. Tur ir ļoti daudz arī senas bībeles. Pat ir kapara aiztaisāmajiem bībele tāda, Pozitīvi, ka viņi paši zina, ko viņi grib. Ka pašvaldībā ir šādas telpas, un ka iedzīvotāji nāk ar savu iniciatīvu. Šeit, man liekas, tā sadarbība ir veiksmīga. Ir grāmatu plaukts, kas tiek iztumts uz perona. Ir vieta, kur mūsu muzeja mēsturnieci ir atbraukuši, visu izzinājuši, viņus visu apskatījuši un zina, ko no Normunda varētu vēl aizlienēt vēstures liecībām. Un mēs daudz muzeja arī strādājam pie tā, lai mēģinātu atrast iespēju, kā izglītot vietējos iedzīvotājus par tādiem vēstures tādiem pedagogiem, bet tādiem, kas varētu stāstīt arī iedzīvotājiem vai turistiem. Jo mēs zinām, ka mēs muzeja filiāli noteikti šeit neatvērsim, tas diezgan sarežģīti un birokrātisks process, bet, ja mums ir gudri cilvēki uz vietas, ko mēs spējam izglītot, tad mēs varam mēģināt turismu skaitu palielināšanos, kas ir ļoti nozīmīgi, tīpaši tajos reģionās, kas ir ļoti tālu no administratīvā centra, jo Dobele atrodas vairāk kā 40 kilometri tā kā projām. Un aizvien vairāk redzot, ka iedzīvotāju skaits sarūk, man liekas, ka tas ir ļoti būtiski tādas vietas izcelt. Nākamajā raidījumā dosimies uz Mazbānīša līnijas posmu Stende Mazirebe un piestāsim Stendē, Talsos un Kurčos.